Re, viss ēters ir te! Redziet, ja, sākotnēji ja, bija jostas. Jostas tika sašūtas kopā. Ja, dažādas jostas prievītes, ja, viņas tika sašūtas kopā un radās jostu sega. Ja, un, nu, protams, dažādas jostas bija. Bet tad nākošais etaps bija, ka tās jostas sāka aust vienā gabalā. Un tā radās tas, ko daļamatnieki pazīst kā josteņu segas. Tā ir aušanas tehnika, kuru šeit Tautas lietišķās mākslas studijā Krimulda jau vairāku gadu garumā pilnveidot tās vadītāja Laila Šteinberga. Šajā gadījumā tātad mēs strādājam ar 3-4 atspolēm. Ja? Tā būs maza josliņa. Liekam violēti pelēko ja, rakstā un aužam. Tātad pēc raksta es esmu izvēlējusies 3 un 4 tās paminas un skatāmies, kā veidojas raksts. Šis aušanas veids radies 20. Gadsimta sākumā un renesans piedzīvojas pirms aptuveni 30 gadiem. Studijas vadītājs stāsta, ka darbu galvenā vērtība ir tieši mākslinieciskajā izpildījumā. Visbiežāk tajos redzam dabas simboli un Latvijā raksturīgas ainavas noskaņas. Tā ir tāda gleznošana ar krāsām, ar dzijām. Un tur vajag lielu pieredzi, un tur vajag kombinēt, tur vajag saprast pirmkārt krāsas, krāsu izjūtu vajag labu, bet tas arī, piemēram, jaunajiem audējiem ļoti labi audzina to krāsu izjūtu. Ja, es pati mācījos ļoti daudz ja, un ilgus gadus, lai varētu saprast, ja, kurā brīdī tā jostiņa ierakstās kontekstā un kurā brīdī viņa ir jāņem ārā. Tas viss notiek izmantojot 8 steļļu nīšu rāmjus tā dēvētajā rakstainajā audu ripsa tehnikā. Un tagad Latvijas Nacionālais kultūras centrs to ir iekļāvis Nacionālajā nemateriālā kultūras mantojuma sarakstā. Mums ir nepieciešams popularizēt šo metodi, jo audēju vidū ir ienākuši jauna paaudze. Un šī jaunā paaudze, viņi to neprot, ja, un viņiem to vajadzētu iemācīt, lai viņi arī to varētu turpināt. Ja, mums ir ļoti svarīgs turpinājums. Līdzās josteņsegām nemateriālā kultūras mantojuma sarakstu ir papildinājušas arī Nīcas un Vidzemes lībiskā kultūra telpas, kā arī Latvijas vecticībnieku Pomoras baznīcas zīme jeb kāšu dziedāšanas tradīcija. Nākamā pieteikuma iesniegšana tiks izsludināta 2023. Gada janvārī. Jānis Lācis, Mārtiņš Šalms, Latvijas televīzija.